Re, viss ēters ir te! Vai plastmasas vates kociņš var izpeldēt cauri kanalizācijas attīrīšanas iekārtām un piesārņot dabu? Šāds jautājums līdz ar citiem ar vides aizsardzību saistītiem jautājumiem šajās dienās uzvirmojas sociālo tīklu vietnēs. Noskaidrot, vai tā ir, devās Zanda Ozolbalode. Upē, ezerā vai jūrā garām peldoša plastmasas pudele, salmiņš vai plastmasas maisiņš pēdējos gados vairs nav nekas neparasts. Un starp šiem dabas piesārņotājiem goda vietu negatīvā nozīmē ieņem arī izmēros nelielais plastmasas vates kociņš. Mēs, pastaigājoties Daugavgrīvas pludmalē un veicot šo te zīmola auditu, stundas laikā salasījām aptuveni 600-700 kociņu, un mēs nesalasījām vairāk tikai tāpēc, ka mums apnika lasīt kociņus, un mēs pievērsāmies arī citiem atkritumiem. Viens no jautājumiem, kas līdz galam nav atbildēts, kā šie vates kociņi salīdzinoši tik lielos apjomos nonāk līdz pludmalēm. Viens no publiski plaši izskanējušiem pieņēmumiem – publiskajos ūdeņos tie nonākot kopā ar kanalizācijas ūdeņiem no tualetes podiem. Attīrīšanas stacijā Daugavgrīva, kur nonāk visi savāktie Rīgas kanalizācijas ūdeņi, noraida šādu iespējamību. Tās direktors Māris Zviedris vienlaikus norāda, Rīgas attīrīšanas iekārtās katru dienu nonāk vairāk nekā 10 tonnas atkritumu, tas, kam šajās iekārtās nevajadzētu nonākt. Cilvēki neapzinoties, ko tas nodara mūsu kanalizācijas sistēmai un apkārtējai videi, izmet ārā. Nu, piemēram, gumijas izstrādājums izlietotas vai kaut kādas higiēnas preces, ja, kurām nevajadzētu šeit nonākt. Ja. Un to var pat arī teikt par tiem auss kociņiem. Kā redzams, daļa plastmasas kociņu tiek notvērta režģī līdz ar citiem atkritumiem. Daļa aizvirzās tālāk, līdz nonāk smalkajā matus atvērēja režģī. Matus atvērējs no galvaspilsētas kanalizācijas katru dienu nosmeļ ne tikai tūkstošiem plastmasas vates kociņu, bet arī gandrīz 2 tonnas rīdzinieku matu. Šis ir nostādināšanas baseins, pēdējais attīrīšanas posms, pirms ūdens pa caurulēm 17 metru dziļumā tiek iepludināts jūrā. Šis ūdens nav tik tīrs, lai peldētos, taču vizuāli piesārņojums vairs nav redzams. Taču nav izslēgts, ka nepārstrādājumā plastmasa tieši no tualetēm upēs var ieplūst valstīs vai pilsētās, kur kontrole šim procesam ir vāja. Kā zināms, Daugavā ieplūst ūdeņi no daudzām pašvaldībām, tai skaitā arī no Baltkrievijas. Ja? Un kas nonāk jūrā, mēs varam tikai minēt. Atgādināšu, ka plastmasas vates kociņus līdz ar vienreiz lietojumiem plastmasas galda piedarumiem Eiropas Savienībā vairs nevarēs nopirkt, sākot no 2021. Gada. Zanda Ozolbalode, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.